saprot. Un te mums ir savs ekspertājs Mārīte. Viņa mums arī no dzīves neko nesaprot vēl. Ja nezinu, ko tāpēc, tad viņš ar cilvēku Jā, tu zāri dzīves nepretēju tendenciju, kā ir iekāji. Matar, man izklādīs vēl. Jā, kur viņa aizmetā. Vienīgo čalu pagrābu kaut kā tā. Es beigts ar šī pa galam. Tā, jūsu priekšā aktieris, kurš centīsies notāvot mūdējo Hercogu, Gotthardu Kepleru, aplausi! Aiz tev došu
došu divas blondes un vienu neblondu. Meitiņas abas nāk man līdzi, un tu būsi neblondā. Nāc, jūtu. Nāc, jūtu. Nāc, jūtu. Trio! Montana! Kur ir? Nāk. Melnēji sirdiņš man labīdī.
Jā, un kur arī gribam? Īstnībā mēs varējām kāp pašā naudiņu. Diezgā tam mēs šīs tiesības esam pazaudēt, bet viss tā štāncītis, aparātiņi mums tā ieļot pagrabā. Un gaistu stundu, kad mēs atkal kalču un savu naudiņu. Kur man ir nauda? Viņa nāk tāpēc, mēs to esam nopārējuši.